Jau vairāk nekā diennakts apritējis kopš Rēzeknes novada Nautrēna pagasta Rogovkā pazuda 7 gadus vecā Justīna Reinikova. Plaši valsts policijas, robežsardzes, zemessardzes un brīvprātīgo spēku aizvien meklē meiteni, bet pagaidām bez rezultātiem. Un pat labam esam sazinājušies ar valsts policijas Ziemeļlatgales iecirkņa priekšnieku vietnieku Guntaru Kraču. Labvakar, kāda ir jaunākā informācija? Labvakar. Jā, tiešām tagad mēs turpinām veikt meklēšanas pasākumus. Uz doto brīdi, diemžēl, meitene vēl nav atrasta, bet mēs nepadodāmies un turpinām veikt savus darba pienākumus un ceram uz to labāko panākumu. Cik plašā teritorijā meitene šobrīd tiek meklēta un vai šīs diennakts laikā, kopš viņa pazuda, ir saņemtas kādas ziņas, ka meitene kaut kur, piemēram, būtu redzēta? Tagad notiek tieši meklēšanas pasākumi apkārt ciemam Rogovka, vairāku kilometru jau garumā. Veicam teritorijas apsiekošanu. Arī ir saņemti jau ziņojumi uz valsts policijas dežurdaļu par to, ka meitene redzēta, visi šie ziņojumi tiek atstrādāti, bet, diemžēl, pagaidām pozitīva rezultāti viņiem mums nesniedza. Kāda šobrīd ir situācija? Vai ir pietiekami resursi meklēšanai, vai cilvēki vēl var kaut kā palīdzēt, pieteikties kā brīvprātīgie? Tiešām cilvēku ir daudz, valsts policijas darbinieki pilda savus dienokļus, arī bija piesaistīta valsts ugunsdzēsējas glābšanas dienesta darbinieki, kuri apsiekoja visus dīķus, un valsts robežsargi veic savus dienesta pienākumus, izmantojot helikopteru, un ļoti daudz cilvēku skaits ir jau kā brīvprātīgais piedalās meklēšanas pasākumus. Uz otru brīdi cilvēku ir pietiekoši, teritorijas ir sadalītas, grupas ir izveidotas, un turpinām kemēt apsiekot teritorijas. Ar kādām grūtībām esat saskārušies meklēšanas laikā, kaut vai aizvedītā nakts bija ļoti augsta un arī šo gaidāmo nakti soli tieši tādu pašu? Nu, tas mūs neaptura, mēs vienalga turpinām meklēšanas pasākumus un turpināsim un cerēsim, ka mums izdosies atrast meiteni. Paldies jums par sarunu. Atgādināšu, tas bija valsts policijas Ziemeļlatgales iecirkņa priekšnieku vietnieks Guntars Kraķus. Un tātad Justīna vakar ap 7 vakarā izgāja no savas dzīves vietas Rogovkā un līdz šim brīdim tātad nav atgriezusies. Viņa ir 124 cm gara, viņa ir gaiša mati garumā līdz pleciem, meitenei ir veselības problēmas. Viņa bija ģerbsies īsā rozā virsjakā, baltā džemperī un melnās biksēs. Valsts policija aicina atsaukties ikvienu, kurš Justīni Reinikovu ir redzējis.